Labdien! Mans vārds ir Alīna Kancela un pārstāvu Pierīgas partnerību. Šodien mēs aicinājām Regitu Zēļu no Latvijas sociālās uzņēmējdarbības padalīties ar to, kas ir sociālā uzņēmējdarbība un ceļš uz sociālo uzņēmējdarbību. Mums kā Pierīgas partnerībai viens no mūsu mērķiem ir veicināt viedo uzņēmējdarbību. Sociālā uzņēmējdarbība mēs redzam, ka veicot komercdarbību, tiek investētas un laiks arī attīstot kādas sociālās problēmas. Tā kā, jā, tad runāsim par iespējām un risinājumiem. Tā kā, Regit, dodu vārdu tev, un lai tu pastāstītu tieši, kas ir sociālā uzņēmējdarbība un kā kļūt par sociālo uzņēmēju. Jā, labdien visiem! Ārkārtīgi liels prieks šodien arī par sociālo uzņēmējdarbību. Un es ceru, ka jūs redzat manu ekrānu un varēsiet arī tam sekot līdzi. Jā, tātad šodien tādā stundā diezgan dinamiski iziesim cauri tādiem pamatiem par sociālo uzņēmējdarbību, par sociālo uzņēmumu likumu un pieredzes stāsts, ko tad praktiski tas nozīmē, tās arī iegūt sociālo uzņēmumu statusu un kā tad apvienojot lietas, uzņēmējdarbība un mērķis risināt kādu sociālo problēmu. Pavisam īsi par mani. Mani sauc Regita Zēļa un es vadu biedrību Latvijas sociālās uzņēmējdarbības asociācija un jau kādu laiku sekoja līdzi tam, lai sociālā uzņēmējdarbība Latvijā arī attīstītos. Un mēs kā biedrība Latvijas sociālās uzņēmējdarbības asociācija darbojamies jau kopš 2015. gada, un visā šajā laikā mēs attīstām sociālo uzņēmējdarbību ilgtermiņa pārmaiņām Latvijā. Ir, ka arvien vairāk Latvijā ir organizācijas, kuru galvenais mērķis ir risināt un strādāt ar dažādiem sociālajiem izaicinājumiem un tā teikt, lai būtu labāk. Un līdz ar to tas, ko mēs darām, mēs apvienojam jau vairāk kā 140 biedrus, kas ir gan sociālai uzņēmumi, gan biedrības, gan arī fiziskas personas, kuras interesē sociālās uzņēmējdarbības attīstība. Un tas, ko mēs darām, ir interešu aizstāvība. Otrkārt, biedru kapacitātes stiprināšana, un treškārt, tas ir sabiedrības informēšana par sociālo darbību. Un arī Pierīgas partnerība patiesībā ir viens no mūsu biedriem, arī kā lieliska atbalsta, kas arī ikdienā darbojas, lai attīstītu sociālo uzņēmējdarbību arī Pierīgā. Sociālā uzņēmējdarbība. Tas ir bizness, jeb aktivitātēm, kas rada sociālo ietekmi, jeb ilgtermiņa pārmaiņas tajā izaicinājumā, ar kuru tas nozīmē ražot preces vai sniegt pakalpojumus ar mērķi veidot šo risinājumu kādam sociālajam izaicinājumam. Un tātad, kā ir sociālais uzņēmums otrā elpa. Es ceru, ka zinat šo labdarības veikalu ķēdi, kas ir kā platforma, kura savieno dažādas iesaistītās puses, lai veicinātu aprites ekonomiku Latvijā un visu viņu novirzītu labdarībai. Un tātad sociālās uzņēmējdarbības kā tādas darbošanās veida trīs galvenās iezīmes ir tas, ka tā ir primārs sociālais mērķis. Otrakārt, tā ir šī uzņēmējdarbības perspektīva, jeb tās ir tādas ilgtermiņa biznesa aktivitātes, tur ir jābūt regulārai finanšu plūsmai, tur ir jāgūst regulārus ienākumus. Un treškārt, tā ir demokrātiska pārvaldība, jeb veids, kādā uzņēmums tiek pārvaldīts, ir iekļaujot tos, kura vārdā sociālais uzņēmums darbojas. Un tas apvieno šīs divas it kā neapvienojamās lietas, sociālo ietekmi un uzņēmējdarbību, jeb finansiālo ilgtspēju.
Un tas ir kaut kas vairāk kā uzņēmēju sociālā atbildība, kas arvien vairāk šobrīd attīstās, un patiešām ir prieks redzēt, ka arvien vairāk uzņēmumu dara kaut ko sabiedrības labā, bet tas varbūt nav viņu galvenais mērķis. Tā ir tāda papildu aktivitāte, šādi tad ik pa laikam veidot kādas aktivitātes, piemēram, Ziemassvētkos vai kā savādāk. Bet sociālajiem uzņēmumam tā ir ikdienas misija, ar ko sociālais uzņēmums, tā teikt, mostas no rīta, lai visas aktivitātes veidotu tā, lai palīdzētu atrisināt šo jautājumu, ar ko ikdienā strādā. Un tie jautājumi var būt visdažādākie. Un, lai vēl vairāk parādītu tādu savstarpējo saistību starp dažādiem jēdzieniem, arī šobrīd mēs vairāk arvien runājam par tādu sociālo ekonomiku, jeb ekonomiku, kas strādā sabiedrības labā. Un sociālā ekonomika iekļauj ļoti dažādus spēlētājus, un tad, kad es runāju par sociālo uzņēmēju darbību, tas ir iekļaujot šos 3 galvenos principus, par ko es runāju, un savukārt sociālais uzņēmums jau ir juridiska vienība, kur nākamajā, turpmākajā stāstījumā arī stāstīšu vairāk, kas tad ir Latvijas likumdošanā sociālais uzņēmums. Bet arī mēs ikdienā strādājam ar šo plašāko jēdzienu, kas ir sociālā uzņēmēja darbība, kur būtiski ir šie pamatprincipi neatkarīgi no juridiskās formas. Un te arī piemērs no Zviedrijas, kā tad sociālajie uzņēmumi darbojas arī citās valstīs. Šis piemērs ir Vatoto Arts, kas ir no Zviedrijas, un viņu uzņēmums tātad veido lelles, bet kas ir lieliski, un ar kādu tad izaicinājumu viņi sāka, viņi saprata, ka viņu bērniem nav leļu, ar ko spēlēties, kur lelle izskatītos pēc viņu bērna, un līdz ar to viņi veidoja iekļaujošas lelles, kas parāda arī dažādību un daudzveidību. Un tā papildus pievienotā vērtība ir, ka tas ir arī darba integrācijas sociālais uzņēmums. Tātad viņi arī nodarbina migrantu sievietes šujot šīs lelles. Līdz ar to viņi pirmkārt parāda šo dažādību un iekļaujošu sabiedrību, bet otrkārt, protams, viņiem arī ir šī darba integrācijas perspektīva. Un, kā es minēju, tātad sociāla uzņēmējdarbība ir šis process, joma, darbošanās veids, kas var izpausties dažādās formās un veidos, un arī Latvijā sociāla uzņēmējdarbība patiesībā ir izaugusi un vēl ar vienu ļoti bieži arī notiek nevalstisko organizāciju formātā, kur arī biedrības sāk nodarboties ar saimniecisko darbību, un tad, kad jau ir nostabilizējušās, tad arī dibina SIA, kas iegūst sociālā uzņēmuma statusu, un tad arī tās darbojas kā sociālais uzņēmums. Un sociālais uzņēmējs savukārt ir šī persona, kas to dara, jomas līderis, kas ar to arī nodarbojas. Un te piemērs no Latvijas sociālais uzņēmums Neredzamā pasaule, un kā viņi paši saka, viņi palīdz saredzēt citādi un citādo. Tās ir gan ekskursijas, korporatīvie pasākumi, randiņi tumsā, koncerti tumsā un vēl daudz kas cits, kā viņi gūst ienākumus. Un savukārt šī sociālā ietekme ir saistīta ar empātiju, izpratni un arī darba iespēju nodrošināšanu cilvēkiem ar redzes invaliditāti, jo visi šie gidi, kuri jūs pavada ekskursijās, ir neredzīgie vai vājredzīgie, un tādā veidā, protams, viņiem gan tiek sniegtas darba iespējas, gan arī caur šo pieredzi jūs arī daudz labāk izprotat, kā tad jūtas neredzīgi, vājredzīgi cilvēki, kāda ir viņu ikdienas pieredze, gan veikalā, muzejā, uz ielas un daudz kur citur. Ja vēl neesat bijuši, viennozīmīgi iesaku jūs izmēģināt un paskatīties, kā tad ir viņu piedāvājums. Arī skolēni var doties skolas somas ietveros un izmēģināt šo pieredzi, tādā veidā arī kļūstot daudz empātiskāki, iekļaujošāki un arī saredzot to, ka pasaule patiesībā ir ļoti, ļoti daudzveidīga. Un iespējams arī jums ir kāda ideja, varbūt tas ir turisma produkts vai kā savādāk, kas arī ir saistīts ar šiem dažādajiem aspektiem. Un tātad par sociālajiem mērķiem runājot, tātad, kā jūs, es ceru, redzējāt caur šiem fantastiskajiem piemēriem dažādiem sociālajiem uzņēmumiem, ka sociālajie uzņēmumi spēj dažādus izaicinājumus pārvērst aicinājumā un savukārt dažādās problēmās saredz iespējas, un iespējas tieši ar uzņēmējdarbības metodēm palīdzēt kādam no izaicinājumiem. Un te arī manā slaidā ir arī links e.uz/LSOA
podkāsti, kur ir gan video stāsti, gan podkāsti ar sociālajiem uzņēmējiem, ar tiem darītājiem, kuri dara fantastiskas lietas visā Latvijā un stāsta par savu ikdienas pieredzi, ko tad tas nozīmē būt sociālajiem uzņēmējiem Latvijā. Un te arī piemērs ir arī vēl viens starptautisks no Lietuvas, Our Pocket Hero, kur viņi ražo funkcionālu apģērbu bērniem ar diabētu, kur ir tātad iestrādāta specifiska vieta, kur arī paslēpt šo insulīna pumpīti. Un tas arī radās no tādas ļoti praktiskas nepieciešamības konkrētajai mērķa grupai. Un papildus sociālā ietekme, ar ko viņi darbojas un ko viņi ikdienā arī nodrošina, ir tieši šīs kopienas veidošana. Jeb viņi palīdz vecākiem, kam ir bērni ar diabētu, viņi rada kopienas aktivitātes, uztur šo kopienu un arī gūst ienākumus tieši no šī funkcionālā apģērba pārdošanas. Un arī Latvijā ir vairāki sociālai uzņēmumi, kas tieši darbojas tādā funkcionālā apģērba lauciņā, kur var minēt gan Korekti, gan arī Wilbers, kuri Wilbers, piemēram, rada pielāgotu apģērbu cilvēkiem ratiņkrēslā. Līdz ar to arī konkrēti risinot kādas noteiktas sabiedrības grupas izaicinājumu un palīdzot vēl papildus, piemēram, radot kopienu vai kā savādāk, viennozīmīgi arī ļoti labi iekļaujas sociālās uzņēmējdarbības lauciņā. Un kas tad ir juridiskais ietvers šobrīd? Kā es minēju iepriekš, es visu laiku runāju par sociālo uzņēmējdarbību kopumā, bet tagad otrajā savā stāsta daļā pievēršos tieši juridiskajam ietveram, lai izstāstītu, kā tad sociālais uzņēmums, kā tāda juridiska vienība darbojas Latvijā. Kopš 2018. gada Latvijā ir spēkā sociāla uzņēmuma likums, un likums ir arī, protams, pieejams, un tam ir arī atsevišķi ministru kabineta noteikumi, bet pavisam īsi ieskicēšu, ko tad tas sevī ietver. Tas ietver to, ka, ņemot vērā sociāla uzņēmuma likumu, sociālais uzņēmums ir SIA, kurš iegūst sociālā uzņēmuma statusu. Un ņemot vērā šo likuma ietvaru, ir 3 darbošanās veidi, kā sociālajie uzņēmumi darbojas. Pirmkārt, tā ir darba integrācija, jeb sociālā uzņēmuma galvenais mērķis ir mērķa grupu nodarbinātība. Un tātad sociālais uzņēmums ir radies, lai sniegtu darba iespējas konkrētai mērķa grupai, kā piemēram neredzamā pasaule, kuru iepriekš minēju. Un, ja jūs vēlaties būt darba integrācijas sociālais uzņēmums, jeb jūsu galvenais mērķis ir sniegt darba iespēju kādai no mērķa grupai, vismaz pusē no jūsu nodarbinātajiem ir jābūt no kādas no mērķa grupām, un ir noteikts 14 dažādas mērķa grupas, un vismaz pusē no tiem ir jābūt no šīm te mērķa grupām. Bet šīs mērķa grupas attiecas tikai uz darba integrācijas sociālajiem uzņēmumiem, kā otrs darbošanās veids ir sociālā labuma sniegšana kādai sabiedrības grupai. Tas nozīmē, ka sociālais uzņēmums ir radies, lai risinātu kādu problēmu, kas ir kādai sabiedrības grupai. Tie varētu būt bērni, vai, piemēram, kāda vecāku dibināta skola, kāda izglītības papildu pakalpojumi, vai kas cits, vai varbūt tie ir sociālajie pakalpojumi, vai tas nav principā arī tik ļoti ierobežots, ļoti dažādas un daudzveidīgas lietas tieši šajā otrajā grupā labi iekļaujas. Un kā trešais sociāla uzņēmuma darbošanās veids ir citas sabiedrībai nozīmīgas aktivitātes, kur šis trešais veids ir tādi sociālai uzņēmumi, kas darbojas plašāku sabiedrības labuma vārdā, kā piemēram veidojot labdarības kultūru vai aprites ekonomiku, kā piemēram otrā elpa, kuru minēju pašā sākumā, kas ir labdarības veikals, kur labums ir plašākai sabiedrībai, bet nekādai konkrētai specifiskai sabiedrības grupai. Tātad 3 veidi, kā, ņemot vērā sociāla uzņēmuma likumu, sociālais uzņēmums var darboties. Un tātad tie kritēriji, lai uzņēmums varētu pieteikties sociāla uzņēmuma statusam, ir būtiski, ka kā uzņēmuma statūtos ir definēts sociālais mērķis. Tas nozīmē, ka uzņēmums ir pateicis, ka mūsu galvenais mērķis ir strādāt ar konkrēto izaicinājumu, vai arī mēs plānojam attīstīt kādu noteiktu virzienu. Un tātad visas uzņēmuma darbības ir vērstas uz šo izaicinājumu vai uz šī mērķa sasniegšanu. Otrakārt, būtiski, ka ja jūs iegūstat sociāla uzņēmuma statusu,
Tātad jūs nesadalāt peļņu, jeb jūs nevarat izņemt dividendes, bet visa peļņa tiek novirzīta šī mērķa sasniegšanai. Treškārt, būtiski, ka dalībnieku sapulce pieņem lēmumu par sociāla uzņēmuma statusa iegūšanu. Tas nozīmē, ka visi ir vienojušies, ka tagad mēs iegūsim sociāla uzņēmuma statusu un darbosimies kā sociālais uzņēmums. Būtiski, ka uzņēmumā ir vismaz viens algots darbinieks, kā arī pats pēdējais kritērijs ir saistīts ar demokrātisku pārvaldību, jeb ka jūsu izpildu institūcijā vai pāraudzības institūcijā vai konsultīvā padomē ir iesaistīts mērķa grupas pārstāvis vai jomas eksperts. Piemēram, ja jūs darbojaties aprites ekonomikā, tad kāds, kas saprot, ko tas īsti nozīmē, vai arī, ja jūs darbojaties, piemēram, ar izglītību, tad kāds eksperts, kam ir iepriekšējā pieredze izglītības jomā. Un tātad, ja uzņēmums atbilst šiem 5 kritērijiem, tad, kas ir būtiski, tad ir jāizpildā sociāla uzņēmuma statusa iegūšanai pieteikums, kurš ir atrodams Labklājības ministrijas mājaslapā, jo Latvijā Labklājības ministrija ir tā, kur ir atbildīga par šo jomu un šīs jomas attīstību, un sociāla uzņēmuma statusu tad jau piešķir Labklājības ministrija. Un pēc tam ik gadu sociālais uzņēmums arī sniedz pārskatu par sasniegto sociālo ietekmi, jeb kā tad ir sociālais uzņēmums darbojies sava izvirzītā mērķa labā. Un kādi tad ir iegūmi, ja uzņēmums iegūst sociāla uzņēmuma statusu? Būtiski ir tas, ka ir uzņēmuma ienākuma nodokļa bāzes samazinājums, publiska persona var nodot mantu bezatlīdzības lietošanā vai īpašumā. Piemēram, ir vairāki gadījumi, kur sociālajam uzņēmumam pašvaldība ir nodevusi bezatlīdzības lietošanā telpas. Līdz ar to sociālajam uzņēmumam šī sadaļa tad jau, tā teikt, ir nost un daudz labāk var arī veidot šo uzņēmēju darbību, vai arī tās var būt kaut kāds inventārs, kas pašvaldībai vai kādai valsts iestādē ir lieks, bet var noderēt sociālajam uzņēmumam savu aktivitāšu veikšanai. Kā arī būtisks labums ir arī tā saucamo sociālo nodokļu darba devēja daļas kompensācija ik ceturksni par darbiniekiem, kas ir personas ar invaliditāti vai garīgu raksturu traucējumiem, kas nozīmē, ja sociālajiem uzņēmumam ir nodarbinātie, kas ir personas ar invaliditāti, tad arī reizi ceturksnī no Labklājības ministrijas var saņemt atmaksu par šiem nomaksātajiem nodokļiem, kas tiem, kuriem galvenais mērķis vai kā papildu mērķis ir veidot šīs darba vietas, var būt ļoti būtisks atbalsts, jo nodrošina tādu nepārtrauktību šim integrācijas procesam, jo tas nav ierobežots laikā, tas notiek visu laiku, un līdz ar to sociālajiem uzņēmumam tas ir ļoti būtisks atbalsts, ko arī varētu uzskatīt par tādu kā nodokļu atvieglojumu vēl līdz 2029. gadam. Un citi atbalsta mehānismi ir arī, protams, tas, ka arī pašvaldība var būt sociāla uzņēmuma partneris, atbalstītājs, klients. Ir arī dažādas citas iniciatīvas, kurām arī pieskaršos tieši runājot par pierīgu. Un kā arī šobrīd aktuāls ir arī 4333 pasākums atbalsts sociālajai uzņēmējdarbībai. Tas ir finansējuma veids, ko arī mazlietiņ ieskicēšu. Te arī ir par šo finansējumu, par ko tikko minēju, atbalsts sociālajai uzņēmējdarbībai. Šobrīd sociālajiem uzņēmumiem ir atvērta pieteikšanās sociālās uzņēmējdarbības attīstības grantam un ir 2 veidu finanšu atbalsts. Viens ir uzsācējiem un otrs ir sociālajiem uzņēmumiem, kas jau attīstās un varētu teikt, ka strādā tādā nākamajā līmenī. Un tā saucamais uzsācēju grants ir tātad līdz 40 000 ar 90% nosegumu un 10% līdzfinansējumu. Savukārt, jau tādai attīstībai un nākamajiem soļiem, tas ir attīstības grants, kas ir no 40 000 līdz pat 200 000 ar intensitāti 60% un nepieciešamo līdzfinansējumu 40% apmērā. Līdz ar to var teikt, ka šobrīd ir iespējas arī attīstīties sociālajā uzņēmējdarbībā, spērt pirmos soļus, vai arī jau arī attīstīt savu organizāciju, jo arī esošs uzņēmums var iegūt sociālā uzņēmuma statusu. Protams, ja ir atbilstība manis iepriekš minētajiem gan kritērijiem, gan arī iegūt sociālā uzņēmuma status. Un līdz ar to šī ir viena no iespējām, bet, protams, ja jūs tikai sākat, tad pierīgā
lieliska iespēja, kurā būs arī pavasarī atkal tādā ļoti aktīvā komunikācijā, tieši Pierīgā, ir sociālās uzņēmējdarbības grants augšup. Un tā ir grantu programma sociālās uzņēmējdarbības ideju atbalstam, kur tas ir lielisks veids, kā uzsākt uzņēmējdarbību, kā sākt pirmos soļus sociālajā uzņēmējdarbībā, vai arī attīstīties, varbūt arī attīstīt kādu jaunu virzienu, jo arī esošie sociālajie uzņēmumi var šeit pieteikties. Un tātad, ja jūs darbojaties kādā no 6 pašvaldībām, kas šeit arī slaidā ir, tad arī jūs varat pieteikt savu ideju, vai arī jūs esat tikai fiziska persona, vai arī kā organizācija varat pieteikties arī pavasarī sekot līdzi šai grantu programmai, kuru īsteno Seibanka kopā ar šīm 6 Pierīgas pašvaldībām. Noteikti, ja esat šo pašvaldību redzeslokā, tad arī saņemsiet plašāku informāciju par šo iespēju, bet tā ir tiešām tāda laba iespēja arī iepazīties ar foršiem darītājiem. Un, ja nemaldos, arī mūsu šodienas pieredzes stāsts var arī padalīties ar savu pieredzi šajā, kā tad ir bijis tas ceļš un arī kā šis augšup grants varbūt ir noderējis arī attīstībā. Bet kāda tad ir atšķirība sociālajiem uzņēmumam no jebkura biznesa? Protams, būtiskākā atšķirība ir sociālā ietekme, ko var pierādīt un atspoguļot datos. Sociālajiem uzņēmumiem atšķiras galvenais mērķis, ar ko sociālais uzņēmums darbojas. Un, protams, tas, ka sociālai uzņēmumi rada pārmaiņas sabiedrībā, ka tas ir nozīmīgs sociālais pienesums. Es arī redzēju jautājumu čatā, ar ko tad sociālais uzņēmums atšķiras no sabiedriskā labuma organizācijas. Sabiedriskā labuma organizācija ir status, ko iegūst biedrība, nevaldības organizācija, lai parādītu, ka viņai galvenais mērķis ir sabiedrisks. Un te ļoti līdzīga schēma, tikai tas ir SIA, tas ir uzņēmums, kurš parāda, ka viņa galvenais mērķis ir sabiedriskais. Jeb šo ļoti līdzīgi principi un patiešām ļoti līdzīgi arī gan kritēriji, bet te ir būtiskākais tas, ka sociālais uzņēmums, tai ir jābūt uzņēmējdarbībai. Ja tā ir sabiedriskā labuma organizācija, tad tur ir būtiski ierobežojumi sabiedriskajai, tādai saimnieciskajai darbībai, un, protams, svarīgi ir, ka tur ir šī sabiedriskā darbība. Jeb šo te ļoti līdzīgi principi, bet atšķiras tas veids, kā darbojas. Sociālais uzņēmums ir ar pilnīgi biznesa metodēm, sabiedriskā labuma organizācija ir drīzāk projekti, ziedojumi, daudz kas cits, un tur var būt saimnieciskā darbība, bet tā var būt arī ierobežota. Jeb šeit bizness nebūs galvenais veids, kādā veidā šie mērķi tiek sasniegti. Mērķi ļoti līdzīgi, veidi, kā tiek sasniegti, ir atšķirīgi. Un te arī vēl pāris piemēri, kur, piemēram, kāds izaicinājums, ar ko sociālais uzņēmums darbojas, var būt koncentrēšanās grūtības, bet to var mainīt mācīšanās kustībām, un te ir arī stāsts, kā tad savienojas šis bizness ar sociālo ietekmi. Un tas ir stāsts par sociālo uzņēmumu Barbaleta, kuri apvieno gan produktu, gan arī pakalpojumu. Viņu biznesa sadaļa ir produkts, kas ir līdzsvara platforma, bet tāpat arī iepriekš darbojies gan bērndārzs, gan attīstības centrs, notiek ļoti aktīva skolotāja apmācība un arī metodiskie materiāli. Savukārt sociālā ietekme ir inovatīva, zinātniski pierādīta metode, kas sniedz atbalstu bērniem ar mācīšanās grūtībām, kuriem rezultātā uzlabojas koncentrēšanās spēja un arī ir iespēja labāk mācīties un parādīt to arī sekmēs. Un, protams, arī prasmes, zināšanas skolotājiem vēl viena metode un arī iekļaujoša vide attīstībai. Te ir nākamais stāsts par eksperimentiem, kas var palīdzēt arī izprast eksaktās zinātnes. Un šeit arī ir stāsts par sociālo uzņēmumu laboratoriju. Tas ir pakalpojums zinātnes skola, kas arī piedāvā gan online apmācības, gan zinātnisko teātri un jauno zinātnieku akadēmiju. Un savukārt tā sociālā ietekme ir, protams, šī te piekļuva eksaktajām zinātnēm, bet tīpaši arī tas, ka laboratorijam darbojas, lai šīs eksaktās zinātnes būtu pieejamas ikvienam, lai paplašinātu to pieejamību un arī nodrošina stipendijas tiem, kas to nevar atļauties. Jeb katru gadu viņiem ir vairākas vietas, kuras ir tieši tiem, kuri varbūt nevar ikdienā to atļauties, bet tajā pašā laikā ir gan uzņēmējdarbības daļa, gan arī šī sociālā ietekme. Savukārt vienkārši kartons
var arī iemācīt būt daļai no sabiedrības. Un tas ir stāsts par sociālo uzņēmumu 4 vēji, kas ir ražotne, un viņu bizness ir kartona ražošana un pārdošana, keramikas pārdošana, ziepju un arī tekstila izstrādājumu pārdošanu. Savukārt sociālā ietekme ir sociālā uzņēmuma ciešā sadarbība ar daudzfunkcionālo sociālo pakalpojumu centru Laipa, jeb viņu nodarbina personas ar garīga rakstura traucējumiem, lai ražotu kartonu. Tātad tie, kuri varbūt ir ar tādām pirmajām prasmēm, tiek apmācīti ziepju ražošanā, keramikas ražošanā un tekstila ražošanā, savukārt spēcīgākie jau var doties uz kartona ražotni un apgūt savas prasmes tur, un tātad arī jau būt tādā arvien tuvāk darba tirgumu un arī strādāt šo pilno nodarbinātību. Tātad sociālā ietekme ir pozitīvas pārmaiņas, kas ir sasniegtas organizācijas veikto darbību rezultātā. Jeb tās nav aktivitātes, ko šie uzņēmumi dara, bet to radītais rezultāts. Un, protams, katram sociālam uzņēmumam tas būs kaut kas mazliet savādāks. Un te ir piemērs par Barboletu, kur iepriekš minēju, ka tā ir šī līdzsvara platforma. Un te arī viņi caur tādiem pieredzes stāstiem parāda, kāda ir tad viņu sociālā ietekme, kādas pārmaiņas viņi ir radījuši pateicoties šīm aktivitātēm. Un te ir piemērs no otrās elpas, kur viņi uzskaita gan ziedotāju skaitu, gan organizācijām ziedotās vienības, gan nodoto plasmasu, nodoto tekstilu un arī mantiski atbalstītās organizācijas. Jeb ļoti skaidri datos var redzēt un arī atspoguļoties, kas tad ir šī sociālā ietekme, kas ir tās pārmaiņas, ko uzņēmums ar savām aktivitātēm ir radījis. Un vairāk par sociālo uzņēmējdarbību viennozīmīgi varat uzzināt mūsu materiālos, gan dažādas rokas grāmatas, webināri, video lekcijas, kuru ietvaros arī varat sīkāk uzzināt par dažādiem jautājumiem. Protams, arī šodien labprāt atbildēšu uz jūsu jautājumiem. Bet mūsu mājaslapā soa.lv gan apmācību kursi, rokas grāmatas un daudz citi brīvpieejas resursi. Un tāpat arī šeit noskanējot QR kodu vai arī ieejot mūsu mājaslapā soa.lv/izstāde, varat arī iepazīties ar 10 stāstiem par sociālajiem uzņēmējiem visā Latvijā, no Latvijas reģioniem un arī Rīgas, ar ko tad viņi nodarbojas, ko dara, kādā veidā arī sniedz sociālo ietekmi, kādā veidā risina dažādus izaicinājumus un ar kādām biznesa metodēm. Savukārt šeit soa.lv/slīpsvītra katalogs vai noskanējot šo QR kodu, jūs arī tiksiet pie sociālo uzņēmēju preču un pakalpojumu kataloga, jo gadījumā, ja nu jūs nesaredzat sevi sociālajā uzņēmējdarbībā, jūs viennozīmīgi varat atbalstīt tos, kuri jau dara. Jūs varat pirkt viņu preces, pakalpojumus, Ziemassvētku dāvanas un daudz ko citu, vai kā uzņēmums arī iegādāties pakalpojumus no sociālajiem uzņēmumiem, jo tādā veidā jūs arī varat palīdzēt viņiem darīt vairāk, labāk, spēcīgāk un, protams, arī radīt papildus sociālo ietekmi. Un te arī 2 piemēri, kā tas izskatās. Piemēram, Rimī lielā tirzniecības ķēde un viņu sadarbība ar sociālo uzņēmumu Sonido, kas ir zvanu centrs, kur vairāk kā puse darbinieku ir personas ar invaliditāti un kustību traucējumiem, un viņi arī nodrošina tālruņa līniju Parunāsim, kur jebkurš var zvanīt tad, kad jūtas vientuļi vai vēlas kādu atbalstu. Un savukārt šī sadarbība bija tā, ka Rimī tirzniecības ķēde nodrošināja šo atbalsta līniju saviem darbiniekiem un šo pakalpojumu pirka tieši no sociālā uzņēmuma, jo tādā veidā viņi ne tikai ieguva šo atbalsta tālruni, bet varēja arī palīdzēt nodrošināt darba vietas. Un otrs piemērs ir saistīts ar sociālo uzņēmumu 4 vēji, par ko stāstīju jau iepriekš, un Madara Cosmetics, jo, kā izrādās, tad Madara Cosmetics tukšuma aizpildītāji, jeb šie kartoni, kas ir katrā kastē, daļa no tiem ir radīta tieši sociālajā uzņēmumā. Un sadarbojoties ar šo sociālo uzņēmumu, kurš savukārt ar to var nodrošināt darba vietas personām ar garīgu raksturu traucējumiem, jeb šo lielisks veids, kādā veidā sadarbojoties, lielais uzņēmums var arī palīdzēt sociālajiem uzņēmumam augt un attīstīties. Un, protams, tad, kad jums ir savi sociālai uzņēmumi, mēs labprāt zināsim, ko jūs piedāvājat, lai palīdzētu arī jūsu piedāvājumu aizgādāt pie lielajiem uzņēmumiem, un viņi arī varētu pirkt atbildīgāk, jo, kā zinat, tas arvien vairāk attīstās.
Un te arī vēl pāris piemēri. Šis ir piemērs, kā darbojas turismā, upes līdz atpūtai Jelgavas novadā. Viņiem ir ne tikai lauku turismā uzņēmums, kas palīdz nodrošināt darba vietas ilgstošajiem bezdarbniekiem, bet tāpat arī ik vasaru pie viņiem notiek onkoloģijas pacientu nometnes. Viņiem ir atsevišķi izstrādāta alpaku terapija, ar kuras palīdzību arī palīdz tieši rehabilitācijā, un arī daudz citi vēl tādi ļoti mērķēti pasākumi, lai palīdzētu risināt dažādus izaicinājumus. Kultūras turismas savukārt kā sociālais uzņēmums nodrošina glampinga naktsmājas kultūras turisma attīstībai Latvijā. Viņi palīdz mazajiem turismu uzņēmējiem nodrošinot papildus pakalpojumu, kas ir tieši naktsmītnes. Un savukārt DIFTravel ir sociālais uzņēmums Mobilizing, kas piedāvā turisma pakalpojumus, kas ir specifiski pielāgoti cilvēkiem ar dzirdes, redzes vai kustību traucējumiem, kā arī cilvēkiem ar apgrūtinātām pārvietošanās iespējām. Jeb šo viņi specifiskajai mērķu grupai ir radījuši piedāvājumu un palīdz arī iekļauties un arī doties ceļojumā. Savukārt mobilitātes centrs cilvēkiem ar kustību traucējumiem, jeb mobilcentris, palīdz tieši ar šiem dažādiem pakalpojumiem cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Un te arī noslēgumā gribēju arī jums dot tādu papildu uzdevumu. Ja arī jūs domājat par sociālo uzņēmējdarbību, es aicinu jūs arī varbūt nobildēt vai kā savādāk saglabāt šo sociālā biznesa modeļa kanavu, jo ar tās palīdzību jūs arī varēsiet soli pa solim salikt savu ideju uz vienas lapas, saprast, vai jūsu idejai ir gan šis vērtības piedāvājums, jeb sociālā ietekme un arī kāds konkrēts labums plašākai sabiedrībai, gan arī vai jūsu idejai ir biznesa perspektīva, vai jums ir skaidrs, kādā veidā jūsu ideja veidos ienākumus, kāda ir izmaksu struktūra, vai tur paliek peļņa, un kādā veidā tad šis viss varētu izskatīties sociālās uzņēmējdarbības formātā. Tā kā aicinu jūs arī šo saglabāt sev kā mājas darbu, un tad arī saprast jūsu idejas tālāko virzību. Saku jums lielu paldies, un tādā trieciena tempā varētu teikt, ka esmu izgājusi cauri. Es ceru, ka jums bija vismaz interesanti vai aizraujoši, bet, protams, būšu priecīgi arī dzirdēt jūsu jautājumus, komentārus, un viennozīmīgi pati ļoti gaidu arī Mika pieredzes stāstu. Tā kā paldies jums liels, ka klausījāties. Paldies, Regita. Tiešām tādā triecienā no iedvesmas stāstiem un pieredzes stāstiem Latvijā līdz tādiem praktiskiem risinājumiem, kas ir sākot no tā, kas ir sociālais uzņēmums. Tad visbiežākais tā diskusija ir, kas ir sociālā ietekme. Un kā ar šo sociālo ietekmi, jo mēs daudz runājam, ka tieši tām biedrībām vai sabiedriskā labuma organizācijas, viņas veids to sociālo ietekmi, tad viņas nevar atrast to uzņēmējdarbību. Un otrādā, kad ir uzņēmējdarbība, tad grūti atrast to sociālo ietekmi. Un tad jautājums ir sekojošs. Tātad ir cilvēki, kas vēlās atrast to sociālo ietekmi vai to komercdarbību un aizpilda šo te mājas darbu, to biznesa kanvu. Vai viņi var doties uz konsultāciju pie jums, kā Latvijas sociālās uzņēmējdarbības asociācija, un jūs palīdzat šo ideju attīstīt un pateikt, vai šī sociālā ietekme ir atbilstoša? Jā. Ko viņam darīt tālāk? Protams, ļoti labs jautājums, un kā tu saki, pats sarežģītākais ir atrast to maģiju, vai ne? Kā tad savienot šīs divas it kā nesavienojamās puses un atrast gan to biznesu kā pelnīt, bet arī pietiekamu sociālo ietekmi plašākai sabiedrībai. Un mēs ar to ļoti bieži saskaramies, un kā es sākumā rādīju, ka ir tie kvadranti, ka, bieži vien mēs redzam, tā ideja drīzāk ir tāda sociāla atbildība, tur iztrūks tas, ka tas ir galvenais uzņēmuma mērķis, vai arī tieši otrādāk, ka drīzāk tas iekļaujas tajā labdarības NVO sektorā
un varbūt nelīdz galam ir sociālā uzņēmēja darbība. Dažreiz ir kaut kur tieši pa vidu. Un kāds saka, ka vai mēs varam palīdzēt atrast, nu, mēs varam palīdzēt, protams, noformulēt un saprast. Un viennozīmīgi, jā, mēs gan nodrošinām konsultācijas, gan arī mums var arī rakstīt, sazināties. Varbūt ne katru mēs varēsim tā individuāli nokonsultēt, bet labprāt arī dzirdēsim un palīdzēsim šajā stāstā. Bet tāpat arī, protams, kā atbalsta mehānismi ir gan pirmsinkubācija, biznesa inkubators, tāpat arī noteikti pie jums arī var doties un uzzināt vairāk par savu ideju. Bet tad, kad ir aizpildīta šī biznesa modeļa kanva un ir saprasts, vai tur ir, tā teikt, pietiekama gan sociālā ietekme, gan arī biznesa perspektīva, tad noteikti ir jāsaprot, nu, arī kas ir tas formāts, kurā jūs labāk jūtaties un labāk darbojaties. Jo bieži vien arī tas varbūt tie pirmie soļi ir vispār notestēt un saprast, ko tas īsti nozīmē. Uztaisīt kādu pirmo prototipu, nu, paskatīties, vai ir pieprasījums vai nav. Jo varbūt tas, ka klientiem šis tiešām interesē, ir nu, tikai, diemžēl, mūsu iedomās. Viennozīmīgi nevajag skriet uz priekšu ar 10 soļiem, kamēr nav notestēts, vai patiešām tur ir kāds, kurš to pirks, vai tur patiešām ir kaut kas, kas radīs tādu regulāru ienākumu plūsmu, lai tas arī varētu nostabilizēties pats par sevi, pastāvēt un būt kā atsevišķa vienība. Jo, ja tā ir tikai kāda maza iniciatīva, tad to droši var un vajag darīt, bet tad ir jautājums, vai tā ir sociālā uzņēmēja darbība. Bet tajā pašā laikā tie nākamie soļi, es teiktu, ka ir testēt, prototipēt, izmēģināt, kā tas izskatās, vai ir arī konkrēti tas pieprasījums pietiekams, un tad jau arī saprast tos nākamos soļus. Tā ka noteikti ejiet ārā, prasiet viedokļus, mēģiniet iegūt pēc iespējas vairāk arī tos pirmos pirkumus, lai saprastu, nu, kā tad tas izskatās un iet uz priekšu. Paldies. Jautājums no čatā ir, vai var ielikt saiti Canvas dokumentam. Un jā, papildinot Regitu, ļoti svarīgi ir tāda sasaiste ar mērķa auditoriju, ar mērķa grupu, jo līdzīgi mums tikko bijis pirmais pieredzes brauciens pa Pierīgu, kas ir iekļaujošais turisms. Mums bija ļoti interesanti norganizēt 2 dienu pasākumu pilnu programmu, iekļaujot turisma objektus Pierīgā, kas būtu pieejami. Un mums bija viegli atrast publiskos objektus, bet ir privātos, kas būtu pieejami, piemēroti, bija liels izaicinājums. Tā kā šī ir tā lieta, kur domājot arī par šo te mērķa grupas lietu, viens ir, ka jūs nodarbinat, bet otrs arī domājot par savu esošo komercdarbību vai plānoto komercdarbību, jāņem vērā, ka tie arī ir potenciālai klienti. Tas ir tāds, domājot par to sociālo ietekmi un iekļautību. Jā, vai ir kādi vēl jautājumi, pirms mēs dodam vārdu Mikam? Jā, rekur, Kānas ir nos. Ja jautājumu šobrīd vēl nav, došu vārdu tev, tad CAMF Sports Mārupas uzņēmums, sociālais uzņēmums, padalīties ar savu praktisko pieredzi un, jā, kā tu kļuvi par sociālo uzņēmēju, un kas tevi motivēja, un kas tev palīdzēja, tas arī ir ļoti svarīgi. Nu, paldies liels par doto vārdu. Es esmu ļoti priecīgs piedalīties šodien. Nu, man tas stāsts ir, protams, ļoti personīgs, kā jau es pieņemu daudzos gadījumos. Un pats esmu bijis profesionāls sportists. Manā gadījumā tas ir sports. Visu dzīvi esmu ar to aizrāvies, nodarbojies. Startējis arī Olimpiskajās spēlēs Pekinā, Ziemas Olimpiskajās spēlēs, pārstāvot Latviju kalnu slēpošanā. Tā kā visu dzīvi esmu bijis aktīvs sportists, sākot no bērna kājas līdz pat šodienai. Aktīvi strādāju kā sporta speciālists, ņēmu dalību arī sporta organizācijās. Un nu, manā sportiskajā dzīvē es esmu saskāries ar to, ka sports audzina, sports izglīto, un sports ir ļoti veidot tādu iekļaujošu
jā, tā skaitā kopienu un veido patiesībā ļoti tāds pilnvērtīgs, es gribētu teikt, un veselīgs un gudrus sabiedrības locekļus. Un tad no šiem aspektiem arī patiesībā radās tā ideja nu, ar mērķi veidot sporta atbalsta platformu, kas palīdzētu vai, respektīvi, veicināt sporta izcilību Latvijā un palīdzēt sportistiem pilnveidot un realizēt savu sportisko potenciālu. Un nav noslēpums, ka sports īstenībā tās sportā iegūtās kvalitātes, viņas noder visai dzīvei un patiesībā arī pēc tam vēlāk profesionālajā darbā. Skaidrs, ka tas ir veselīgs cilvēks un kas jau, protams, kad noņem slogu arī no jebkurā gadījumā no kaut kādas veselības sistēmas. Tā kā tas idejas pamatā ir, protams, ilgtermiņā veidot vai izglītot sporta sabiedrību, kas iekļauj manā gadījumā tās ir atsevišķas grupas, tie ir sportisti, tie var būt jaunieši, tas ir jauniešu sports, tie ir profesionāli sportisti, tie ir sportistu vecāki, kā ļoti nozīmīga sastāvdaļa, tās ir sporta organizācijas, tās un citas institūcijas, tur ir iespējas ļoti plašas, jo tas mans mērķis ir skaidrs to ilgtermiņu, sportu ilgtermiņā, kas arī patiesībā no valstiskā viedokļa mazliet pietrūkst, un tā problemātika tad arī ir īstenībā sekojoša, kad arī iztrūkst tāda sistemātiska sportistu atbalsta sistēma, ja valstiskā līmenī tādas vadlīnijas, kas īstenībā nodefinētu, kas tad ir, kāds tad ir tas sporta vai sportiskais tas dzīves cikls un ko tas sports īstenībā tam cilvēkam var iedot. Un kas vēl ir svarīgi, kad patiesībā jau diezgan bieži sportisti nesasniedz tos savus mērķus sportā, un, teiksim, tādā pievienotā vērtība beigās īstenībā nav tāda, kādu sports varētu dot. Un tā skaitā sporta iesaistītā personāžiem īstenībā pietrūkst zināšanas un izpratne par to, kā tiem sportistiem iedot vislabāko, lai viņus veidot par pilnvērtīgiem sabiedrības locekļiem. Un tā es nonācu patiesībā līdz sociālajiem uzņēmumam, jo bija tāda visā procesā, kamēr es izstādēju savu biznesa ideju un kopā ar vienu mentoru strādāju pie tā, bija iespēja startēt SEB grantā augšup projektā. Un man jāatzīstās, ka, godīgi sakot, arī man bija dalīta izpratne par to, kas ir sociāla uzņēmējdarbība. Jo es teikšu godīgi, man arī šķita, ka tās ir kā Regita teica, tas pirmās mērķa auditorijas iesaista, respektīvi cilvēku ar traucējumiem vai tādu, teiksim, tā mērķa auditoriju iesaista, bet es diezgan jau procesā sapratu, ka patiesībā jau tur ir tā runa par, teiksim tā, par tādu lielāku misijas uzdevumu, un tas īstenībā ļoti labi saskanēja ar to misiju, respektīvi, tad izglītot to sporta kopienu Latvijā, veidot tādu zinošu un gudru sportistu un arī viņa atbalsta personas. Un tādā veidā es arī nonācu es ieguvu grantu patiesībā SEB grantu programmu augšup, un tas bija arī labs motivators un tas viss veiksmīgi noslēdzās ar to, ka es ieguvu savu sociālo statusu. Un kas manā gadījumā ir lieliski, ka, protams, kad man šķita un es ticu un es arī esmu pārliecināts, ka mana uzņēmuma piedāvātie pakalpojumi ir nepieciešami, bet, protams, ka tās šaubas vienmēr ir, vai tiešām tā būs. Un tad man nāca tāda ideja par to paziņot par sevi, paziņot par to uzņēmumu darbību, un es organizēju sporta izaugsmes fórumu, kas ir paredzēts sportistiem un viņu vecākiem. Viņš norisinājās tikko 26. oktobrī, un uzstājās veseli 7 sporta jomas eksperti un stāstīja par, protams, kā sporta saistītām tēmām, bet vairāk no ievirzes, kā sportistu audzināt ilgtermiņā, kā uz sportu un sasniegumiem paskatīties no tāda moderni, teikt, holistiska skatījuma. Un pasākumu apmeklēja vairāk kā 60 dalībnieki. Pasākums bija maksas, līdz ar to skaidrs, ka tas arī zināmā mērā validēja šo konceptu un ir iegūts ļoti labs atsauksmes, un jau patreiz es arī, teiksim, tā ir jau iestrādnes un jau sarunas par jaunu projektu realizēšanu, un tās iespējas tiešām ir plašas. No tās biznesa puses, tur
skaidrs, ka tā ir, zināmā mērā, konsultēšana, kas noteikti tiks kaut kādā mērā arī attīstīta vēl un iegūts kaut kāds pamatzināšanas vēl papildus. Bet viena no lielām idejām personīgi CIMF Sports ir izveidot digitālu rīku, kas pēc specifiskas tādu metodoloģijā balstītu testu veikšanas spētu identificēt sportistu stiprās un vājās puses un piedāvāt viņam vai viņai piedāvāt tādu konkrētu ceļa karti, kā sasniegt sports, vai respektīvi, kā uzlabot savas spējas un sasniegt sportiskos rezultātus. Tam, protams, man būtu vajadzīgs laiks, un iespējams arī tieši šāda sporta izaugsmes fóruma un citu pasākumu arī būtu ļoti vērtīgi, lai ievāktu informāciju un ievāktu gan datus, gan citu vērtīgu informāciju, lai kaut ko tādu varētu izstrādāt. Bet jā, no biznesa perspektīvas šīs ir nākotnes mērķis, tad tuvākā nākotnē izstrādāt digitālu rīku, ar kur tad palīdzības varētu palīdzēt sportistiem sasniegt savus mērķus. Un, protams, nenoliedzami, kas man ir būtiski, un pats es esmu savā sportiskā karjerā saskāries ar to, ka skaidrs, ka, lai sasniegtu kaut kādus izvirzītos mērķus, tam ir vajadzīgs finansējums, tam ir vajadzīgi resursi, tam ir vajadzīgs viss kas cits. Un arī es kā uzņēmējs noteikti vēlos atbalstīt arī sportistus vai teiksim tā, progresīvus vai sportistus ar potenciālu, kuriem iespējams tā finansiālā situācija neatļauj neatļauj, teiksim tā, piekļūt papildus zināšanām, piekļūt papildus resursiem, un arī šī konkrētā pasākuma, kas tikko tika aizvadīts, ietvaros arī mums izdevās palīdzēt veselam vienam sportistam, teiksim tā, atnākt uz šo fórumu, iegūt zināšanas, kas viņam īstermiņā un ilgtermiņā palīdzēs sasniegt vairāk. Tā kā par to mēs ļoti lepojamies, un tas ir tikai uzņēmumam sākums. Līdz ar to, jā, tas laikam būtu īsumā viss, un tad, ja mēs runājam par sociālo mērķi, jā, tas CIMF Sports, tas sociālais mērķis pamatā ir izglītot to sporta kopienu un veicināt aktīvu un veselīgu dzīvesveidu pamatprincipus. Tas ir patiesībā tas, uz ko mēs balstamies, un mēs vēlamies palīdzēt sportistiem sasniegt šo potenciālu, bet arī izglītot dažādos ar sportu un personīgo izaugsmu saistītos jautājumos. Tā kā tas ir tas mūsu stāsts, un viņš ir gan interesants, un man ir liels prieks, ka pasākums, kas tikko tika aizdīts, ir veiksmīgs, jo tas tiešām man rada pārliecību, ka šie jautājumi ir ne tikai aktuāli, bet viņi ir ļoti nozīmīgi, un ka cilvēki tiešām atsaucās, lai dzirdētu, lai mācītos, un cerams, ka nākotnē arī, lai atkārtoti klausītos. Tā kā tā, īsumā. Paldies. Vai ir kādi jautājumi sportam? Tā skatos. Veselības ministrija esot gatava pārmaiņām. Vajadzētu izstrādāt dabiskās imunitātes stiprināšanas programmu no bērndārza, skolas, pusauģiem, pensionāriem. Veselīgs, aktīvs, pozitīvs dzīvesveids. Tas ilgtermiņā stiprinās Latvijas pašpietiekamību, ilgdzīvotību un darba ražīgumu. Nebūs atkarīgi no farmācijas un mediķiem. Tā kā tas ir tāds ieteikums, ka tas, ko jūs darat, ir tādā nepieciešams gan individuāli, gan arī valsts mēroga, lai mums būtu stipri veseli pilsoņi. Man ir jautājums, Mik, tu pieminēji, ka tu sāki šo ideju, un tev bija mentors. Kas ir tas mentors? Kā tu tiki līdz to biznesa ideju attīstīt? Un jā, vari padalīties, varbūt tas, tu minēji, ka tu esi saņēmis atbalstu no Māras pašvaldības konkursa iedvesmu. Kam tev bija nepieciešams tas atbalsts, tas atspēriens, lai šo darbību attīstītu? Paldies, jā, es augšup grantā startēju. Iedvesmā, tas bija augšup grants. Jā, es atvainojos augšup, jā. Tas bija augšup grants, un patiesībā tas bija man personīgi liels atspēriens. Bet, lai es mēģināšu atgriezties varbūt uz to no sākuma uz mentoru, teiksim tā, laikam jau ir dzīves periodi, kad es īsti nesaprotu, kam man noderēs status olimpietis. Bet patiesībā viņš man ir noderējis vesels 2 reizes jau šogad, jo ņemot vērā, ka es esmu startējis Olimpiskajās spēlēs, man bija iespēja startēt biznesa inkubatorā starptautiskā, kas bija tieši paredzēts sportistiem, kas ir izgājuši olimpisko ciklu un pēc tam
vēlās transformēties uz uzņēmējdarbību, un tad man tādā veidā patiesībā man piešķīra mentori no Latvijas. Jā, ļoti spēcīga sieviete, Kristīna Tarvidu, un viņa man palīdzēja attīstīt biznesa ideju. Es būšu godīgs, sākumā tas mērķis nebija kļūt par sociālu uzņēmēju. Un laiks jau rādīs, cik es labi iejutīšos šajā tēlā. Bet tā tas viss patiesībā attīstījās. Un es esmu ļoti priecīgs par mentorēšanu, jo godīgi teikšu, jā, tas laikam uzņēmējiem pavisam cits skatījums uz dzīvi ir un pilnīgi cits vispār tāds tā kā ķēriens. Jā. Un sportā arī jāpieņem ļoti ātri lēmumi un jābūt ļoti tādam atvērtam uz pārmaiņām, bet tā uzņēmēja darbības pieredze man pietrūka, un tā kā mans mentors bija ļoti nozīmīgs aspekts, lai es vispār nodefinētu to, kas man ir galvā, jo man galvā bija skaistas idejas, skaistas vīzijas, bet man vajadzēja viņas mazliet strukturēt. Un jā, tas sociālās uzņēmējdarbības, tas grants, man ļoti noderēja īstenībā, lai veiktu tāds pilnīgi, es teikšu, pilnīgi elementārs lietas, kaut vai grāmatvedības sistēmu iegādātos. Vai manā gadījumā tas patiesībā bija daļai, es arī viņu novirzīju šī, teiksim tā, uzņēmuma pasākuma īstenošanai, tādēļ, kā man bija, un arī tā skaitā, protams, komunikācijas, teiksim tā, veikšanai un mārketinga izmaksām. Jo man bija ļoti svarīgi, protams, ka informēta sabiedrība ir restīvi cilvēkiem dod ziņu par sevi. Jā, tas man bija ļoti svarīgs atspēriens, jo šāds pasākums noteikti nebūtu taps patiesībā, ja augšu grants nebūtu bijis. Un, protams, ka vēl atsevišķas tādas tehniskas lietas, par kurām es esmu ļoti priecīgs, kas liekas, viņas liekas tik vienkārši, bet tie pašā laikā tik nozīmīgas. Un bieži vien jau tie resursi ir tik, cik ir. Un šis grants man ļāva vismaz, teiksim tā, paskriet pāris soļus uz priekšu. Un šodien es jau jūtos pietiekoši teiksim tā, pašpārliecināts par sevi, kā uzņēmējs. Un arī, tā diezgan ātri ieskrējos, es gribētu teikt tā. Paldies. Manuprāt, tu pieminēji, tā ir ļoti liela veiksmes atslēga par to, ka lūgt palīdzību. Jo bieži vien, kad mums ir ideja, mēs negribam ar šo ideju dalīties. Bet šis pasākums, ko es arī gribu aicināt vienu, kas klausās un piedalās šajā, ir viens, ka tev ir ideja, bet otrs dalies ar to ideju un lūdz palīdzību. Līdzīgi var doties uz Sociālās uzņēmējdarbības asociāciju. Un tāpatās pie Pierīgas partnerības mēs arī veicam atbalstu. Un mūsu augs ir vieta, kur augt tavām idejām, un mūsu mērķis ir veicināt, lai vairāk idejas attīstītos. Jo tas, kā es redzu tās idejas, ka viņas, ja tev ir ideja, un tu padalies, un es varu padalīties ar tevi, mums jau ir divas idejas, un tādā veidā mēs jau augam. Un jā, vai ir vēl kādi jautājumi gan Mikam, gan Regitai? Rekur, paldies par stāstu. Cik olimpiešu sportisti ir jūsu organizācijā? Es saprotu, ka šobrīd Mik, tev ir SIA, un jūs to esi kā kapitāla daļu turētājs. Jūs neesat biedrība. Nē, tas ir SIA. Es esmu patiesībā viens dibinātājs, bet skaidrs, ka teiksim, tas formāts, kā es šodien darbojos, tas ir skaidrs, ka ārpakalpojumā šobrīd piesaistot speciālistus. Bet tieši konkrēti šī sporta izaugsmes fóruma sakrā, kas tikko tika aizvadīts, no 7 runātājiem 2 bija olimpieši. Un, es kā trešais, es biju pasākuma organizators, līdz ar to mēs bijām 3 veseli olimpieši ar to olimpisko pieredzi, un arī, protams, pārējie lektori bija ar savu pašu unikālo pieredzi, izglītību, zināšanām un spējām. Tā kā, jā, es godīgi, tas ir ļoti labs jautājums, jo patiesībā man pašam kā sportistam ļoti saista viss tā olimpiskais tas stāsts, jo skaidrs, ka viņš varbūt kaut kādā mērā ir mazliet nonivelēts, bet tajā pašā laikā patiesībā sporta pasaulē tas iezīmē kaut kādu ciklu, vai respektīvi tā ir tāda mūža izglītība, tā vairs nav formāla izglītība, tas ir kaut kas pilnīgi cits. Tā kā, jā, ir mums olimpieši, un es domāju, ka tas ir ceļš. Bet paldies, liels Sandijs, es redzu, ka noteikti būs mums jāsakomunicē, es esmu pilnīgi atvērts, jā. Bet es gribēju teikt par to, ko Alīna teica, jā, par to,
par to ideju, man īstenībā, jā, man bija tāds, es esmu dzirdējis tās divas viedokļas par to, ka, ja tev ir ideja nedalies, jo kāds viņu nozags, ja, bet mana tā pieredze tā nav. Man liekas, ka tieši tā ir jādalās, jo es esmu pats vispār šī pusgada laikā sastapies ar tik daudziem cilvēkiem, kuriem es nekad dzīvē nebūtu domājis, ka vispār iepazīšos. Un bijis tādos notikumos, pasākumos, kurus vispār šaubījos, es vispār kādreiz nokļūšu. Tā ir baigā atslēga. Jā. Tā ir ļoti liela atslēga. Būt atvērtam, būt nekautrēties, un tiešām tur brīnum lietas var notikt. Un es gribētu teikt, ka tas notiek arī ar mani. Nu, tas ir tikai sākums, bet jau notiek ļoti, ļoti interesanti. Un jau man ir viena vizīte, tikšanās sarunāta jau nākošais nedēļa vienā no lielām pašvaldībām. Tā kā es vispār dažbrīd domāju, kā tās lietas tā notiek. Bet, nu, laikam jau ar darbu viss, kas notiek. Un paldies arī tev šodien, kad tu dalies ar savu pieredzi stāstu un tādā veidā iedvesmo. Un tiešām tas, kad profesionālais sports un olimpiāda nonāk līdz tam parastam cilvēkam iedvesmo un iedod. Man ir jautājums, Regita, tev, jo līdzīgi šo daudz ir jautājumi par to, ar ko sākt un nepieciešams šīs te atbalsts. Un sociālajā uzņēmējdarbībā tu minēji par Altumu atbalstu, kur var dabūt gan jaunie, gan esošie, un arī atbalsta intensitāti. Man gribētos precizēt, ko var saņemt šajā atbalstā, kādas izmaksas var iekļaut, jo šis ir labs atspēriens tieši uzņēmuma pamatdarbības sākumā, jo sociālā uzņēmējdarbība ir uzņēmējdarbība, tad viņai jāspēj sevi nodrošināt, bet šis te Altuma atbalsts spēj iedot tādu atspērienu punktu. Tieši tā, man liekas, tu ļoti labi to nodefinēji, un būtībā Altuma grants ir sociālās uzņēmējdarbības biznesa projekta īstenošanai. Jeb tur ir pamatā jābūt biznesa plānam, tur ir jābūt finanšu plūsmai, naudas plūsmai uz, ja nemaldos, 3 vai 4 gadiem, jeb tur diezgan pārliecinoši ir jābūt tādam parādāmam biznesam, un kādā veidā jūs tad pelnīsiet naudu un varēsiet arī to nodrošināt. Un savukārt par to, kas tajā var būt, tas ir ļoti daudzveidīgi. Tas, kas nevar būt, ir remonti, būvniecība, īpašuma iegāde un tā tālāk. Viss pārējais vairāk vai mazāk var. Viss, kas ir tā saucamie apgrozāmie līdzekļi, kas ir algas, kas ir viss kaut kas cits, kas biznesa uzsākšanai vai paplašināšanai ir nepieciešams, tas šajā biznesa projektā var tikt iekļauts un arī sekts Altuma grantā. Un tātad šis sociālās uzņēmējdarbības investīcija, jeb grants atbalsts sociālajai uzņēmējdarbībai, viņš atšķiras, vai jūs esat darba integrācijas sociālais uzņēmums, jeb jūs radat darba vietas kādai no mērķa grupām, vai arī jūs tātad darbojaties kādai noteiktai sabiedrības grupai par labu, vai arī veicat plašākai sabiedrībai noteiktas aktivitātes. Šoreiz tas ir tā kā nodalīts, un tur arī niansēs šādas tādas atšķirības. Piemēram, ja tas ir darba integrācijas sociālais uzņēmums, tad noteiktam procentam no šī biznesa plāna ir jābūt tieši mērķa auditorijas algām un atalgojumam, bet tās jau ir tādas specifiskas nianses, un būs gan šajā ierakstā, varēsiet arī manā slaidā apskatīties, gan arī Altuma mājaslapā. Jūs varat arī sadaļā sociālā uzņēmējdarbība redzēt šos visus noteikumus, nosacījumus un tā tālāk, bet, protams, ja jūs esat tāds uzsācējs un jums ir tikai ideja un biznesa plāns, un arī skaidri tie soļi, kā šo biznesa plānu īstenot, tad, lai realizētu šo biznesa plānu, tad tas pirmais uzsācēju grants abos gadījumos ir līdz 40 000. Tas ir maksimālais finansējums, kuram var pieteikties ar 90% nosegumu. Ja šiem 40 000 jums ir jānodrošina 10% līdzfinansējums. Paldies! Papildināšu to, ka arī Pierīgas partnerība atbalsta uzņēmums. Mūsu darbības teritorija ir Mārupe un Olaina, un sociālie uzņēmumi, kas ir reģistrēti šajā teritorijā, var nākt uz programmām un arī saņemt atbalstu pamatlīdzekļu būvniecībai, investīciju iegādei, un ar paaugstinātu atbalsta intensitāti, ja citiem uzņēmējiem tie ir 40%, tad tieši sociālajiem uzņēmumiem ir 65%, un tas ir mūsu mērķis
veicināt sociālo uzņēmējdarbību attīstību tieši mūsu teritorijā. Redzam lielu pievienoto vērtību. Jā, tā kā droši aicinu, ja jums ir idejas un jūs gribat viņas īstenot, droši nākat vai nu pie pierīgas partnerības vai uz asociāciju. Jā, un stāstat. Regita, jautājums ir čatā vai pasākumu saliedēšanas apmācības nometnes, skolu un klašu saliedēšanas biznesa domāšanas veicināšana būtu sociālā uzņēmējdarbība. Teiksim tā, man nav termometra, lai uzreiz pateiktu zaļš vai sarkans, jo tas viss ir atkarīgs no visa. Iepšu, nu, teiksim tā, jo jūs jau arī redzēt manā stāstā, ja es jums pateiktu, kartona ražošana ir sociāla uzņēmējdarbība vai nav. Nu, vienkārši kartona ražošana visticamāk nav sociāla uzņēmējdarbība, bet tie pašā laikā, ja jūs ražojat kartonu, lai dod darba iespēju personām ar garīgas traucējumiem, tad tā ir sociāla uzņēmējdarbība. Līdzīgi arī ar to līdzsvera platformu, vai ne? Vienkārši līdzsvera platformu, nu nezinu, tur ir viss atkarīgs. Bet tajā pašā laikā, ja ir skaidrs šī sociālā ietekme mērķis, skaidrs bizness, tad tā būs sociāla uzņēmējdarbība. Līdz ar to tas ir atkarīgs un ir jāskatās no ļoti dažādiem aspektiem, no galvenā mērķa, ar ko tas tiek darīts, un, protams, arī no tās uzbūves struktūras un veida. Līdz ar to noteikti varam atsevišķi arī sazināties un šo izrunāt. Man liekas, labs piemērs ir MF Sporta, kur ir pasākums, kas ir sociālais uzņēmums un konkrētai mērķa auditorijai, konkrēti problēmu risināšanai, līdzīgi kā nometnei, kādai konkrētai mērķa auditorijai, tā jau būs sociālā uzņēmējdarbība. Līdz ar to šobrīd, man liekas, jebkura uzņēmējdarbība, kura mērķis ir veicināt kaut kādu sociālu problēmu, var būt potenciālais sociālais uzņēmums. Vai, jā. Alīna, tu tikai visu laiku saki, ka veicināt sociālu problēmu, bet neveicināsim sociālas problēmas. Labāk viņas risināsim. Risināsim, jā, pareizi. Tā kā domāsim risinājumus. Paldies jums, liels. Paldies visiem un lai jums izdodas. Tad jau saziņu. Labi.